Es aicinu jūs neparastā, varbūt pat eksotiskā ceļojumā, koncertā, kurā skanēs lielākoties amerikāņu mūzika ar vienu japāņu mūzikas izņēmumu tā skaitā. Un patiešām mūzikas valoda ir mazliet eksotiska, mazliet tieksim, neparastiem triepieniem un krāsām raksturojoša, raksturīga, bet savā ziņā tas ir tāds ceļojums uz zemes centru, uz cilvēka esības, mūsu domu un izjūtu to centrālo punktu. Man šķiet, katrs no skandarbiem bezgal skaists. Un visi kopā tie veido brīnišķīgu stāstu. Un man ir ļoti liels prieks doties uz manas māmiņas pilsētu Liepāju, kur lielajā dzintarā es nekad līdz šim neesmu uzstājies. Un tāpēc man tā ir arī tāda ļoti personīga pieredze. Tiekamies pavisam drīz.